nu esam atbraukuši atkal, atkal vakarā uz kopu, uz kopiņu, tepat pie Rīgas, burtiski, pie robežas. Nu jā, tad tāda smuka pļaviņa, reka, mašīnas braukā. Nu, nu tā likās jau, ka gan jau, ka būs kā parasts, bet kaut kas sāk nākt lēnā garā, ka te Verhovā bija musketas bumbiņa. Pāris vecās pogas man vēl tādas, ko es nepiefilmēju. Un nu kaut kas vecāks bišķiņ sāk nākt, tā kā ir iespēja, ka varbūt kāds video pacenāks. Tā. Tā, pastaigāju vēl bišķiņ. Iznācot kaut kas tāds, nezinu, kas tas ir. Poga laikam bijusi. Viss baigi sadragāts. Bet nu es jau, protams, jau notīrīju, jo nakts ir, nevar saprast, kas tas ir. Un ir šāds. Ir puskapēka stāvoklis. Normaļoks. Nikolais Pervijs. Nu, principā, interesanti sāk palikt lēnā garā. Jā, jau ieklēdzos nāk jau ar lēmu vārdiem. Kas tu šeit? Kas tu tas ir? Kas tu tas ir? Pīzdabļi. Nekur tālu nav jābrauc. Un ir. Ei, tu dirzi. 12-nieks. Perfektā stāvoklī vēl. Oble. Ha-ha! Pasēdēju. Atzīmēju ar litrīgu alas pudeli atradumu. Valsts tad nostaigāja. Bet tas te blakai, ko tā pirmā bedra. Izraku, jā. Nu jā, te blakām šāds iznāca. Traknais spoķiks ir atrasts. Šeit kaut kam vēl jābūt ir. Kas tu iekšā? Jā, laikam nekā nebūs. Nu jā, bet labi. Smuka. Nu, meklējam tālāk. Šoreiz nekas dzīpaši. Valta makala detektors sapasās. Huizin tam devs un kaut kāds prikals. Kā, ot. Tipa staigā, viņam pirmo reizi arī staigā normāli un pēkšņi vienkārši, bļēdz, lāpstu pat neņem, huizin, tur knapi ņem reāli. Un bļēdz, dara, ko gribi, viņš vienkārši kaut kā laikam atgūstās. Un, nu, huizin, viņam tā baigās priesa, bet viņš varētu no sirds kaut kādas mazspējas nomirt vecumā, ja tā stresos visu laiku. Nu, ot priešakas gabals kaut kāds. Nu, man liekas, varbūt no maciņa gabals, bet nē. Laikam varu, nu, huiz, mūs nav maciņu. Bet iztais jau, ka varētu būt no priešakas arī. Nu, no sprādzītas. Nu, tā. Iedevu Valtam pastaigāt, lai neskumst bez detektora. Vienkur atnāca pie Lauvenas kundzes. Jā, un kundzes. Ir šāds habariņš. Kad šitā ir sudrabene tikai, nu, galīgi nolaizīta. Kas ir šitā rest ir? Lissaks. Nē, nu, es teiktu labi. Zaibīs. Principā staigājām, huizin, pusotru stundu, moška. Bļa, nu, ja tu visu dienu pastaigātu, tad jau diezgan trēkni būtu. Gaņā, ka vēl pastaigāsi. Puspakaus? Rādi puspakau. Kas tas ir? Kas tas ir no viduslaikiem kaut kas? Šis ir viss no vidu priešaka. Nu jā. O, jā. Uzin, baigi vecais jau, kā nav tāds caru laika. Kaut kāds 700. Nu tā. Un tad beidzot arī manā dārziņā saulīti iespīdēja mēnesis precīzāk. Redzēju balkamēras, tad redz sauļojos mēnesis gaismā, jo nestrādāja detektors. Tad beidzot viņš sāka strādāt un sāka atradumu arī nākni. Un reku širāts iznāca. Un hops. Reku kāds. Tas ir kaut kāds padomju armijas značoks. Iespējams pat apbalvojams. Negribu gan sadirst. Kas tur ir rakstīts? Bet nu, katrā ziņā tas ir armijas vismaz. Tas nav nekāds Krievijas. Jā, tas ir viens atradums. Man es te staigāju. Un tad bija vēl iznākuši arī. Kur man tīra. Viena tāda podziņa. Un vēl bija. Vēl vien, nu kraču, nekur izkrit, vēl tādu podziņu, nu kraču, nekas tas sevišķi,
Bet šitas ir labs. Šitas man pat ir zaķots. Priekš tā, kamēr viņi tur sudrabiņus roka. Jā, labi. Tā beidzot es arī varu teikt, ka Jānis nāk. Nu, bet nu, nekur es redzēju kaut kādu lielu ripulīti. Nu, to apdrasies gan vēlēs. Jā. Un kas tam mums te ir? Jā, nu tas kāpūsnieks, ne? Tas nav kāpūsnieks. Tas ir lielāks priepa kāpūsnieks. Ā, tas ir serebrom. Dvekopīgi serebrom, jā. Svaigāks. Kā svaigāks vecāks? Nē, tu dāsens un čēs, kaut kāds pirmais viņš viņam ir. Tas ir, bļēd, zin? Tas ir... Aleksandrs, ne Nikolais. Tas ir, bļēd, Pāvels, nahoj. Pāvels? Pēburts, bļēd. Vai Aleksandrs, vai Pēburts? Pēburts, man tā liekas, tur ir. Bļēd, kāds nosodīs to. Kura gada? Pēki, bļēd. Nu, te ir gads apakšā. Bļēd, te vajag patinu. Nu, huizi, man liekas, tas ir Nikolais. Vai tu varu? Manē, nu varbūt arī Pāvels. Man liekas, ka Pāvels... Bet, bļēd, serebrom jau viņam nebija. Vai tad, ja? Huju, izin, es neesmu baigies eksperts. Bet, nu, vismaz liekas, ka tas ir serebrom. Nē, serebrom par bom tas ir. Jo viņam jau bija tādas, bļēd, nu, tādas primitīvas tās kapēks ar Pāvelu. Jā. Nu jā, 1841. Točnā. Nu jā. Jā. Nu, diemžēl nav tas, ka uz... Gā ir gan īstenībā, bļēd, zēj bisna. Arī kāds te atradums vispār, kur smiltīs ar hovijas kareču. Arī kāds vēl nospiedumiņš. Nu, o, bļēd, pat ir kaut kas virsā. Kaut kāda ģērbonīca tur ir. Saulīti, ģērbonīca nevar sapust. Bet, nu jā, vēr hovijas kareču. Ļoti labi. Rokam tik tālāk. Viņš nāca pie Jāņa, pa ceļam iznāca viens apalītis, bet šoreiz nevis monēta, bet saktiņa. Vai kur šī rāda te? Erekcijas gredzens, kā Jāns saka, jā. Kāda ar uzorčikiem. Nekur vieta, kur šitā te ir bijusi pāri. Nu, tāda neko īstenībā interesants tāds atradumiņš salīdzinot to, kad tagad kaut kā vienu brīdi tikai bumbiņas nāk ārā. Nu jā, ļoti labi. Ejam tālāk. Jā, Valtam tikai atņēmu. Sāk atkal staigāt. Alis ir traknais arī pa šo laiku. Pa šīm kaut kādām 15 minūtēm. Rādi. Rādi. Nu. Kuri? Jā, un tad prāt. Tā. Vērglīts. Vērglīts smuks. Jā. Šī ir ģēnga. Šī ir ģēnga. No podziņas. Jā. Tā. Kas tas ir? Kaut kāds... No kaut kāds lampas. Jā, bet ģēnga laikam ir tāda diezgan čotkā vienīgi. Nu, varētu, nu pati niet nost, bet nu, kaut ko troreiz laikam salaizīt. Nu, viņš, nē, ērglis labs ir, bet otrā pusē pati niet nost. Nu tā, jāturpina pastaigāt nedaudz. Jā, stāv pīpēji, Alis aizgāja līdz detektoram. Un nākamais signāls ir hujakš, tāds kresiks. Tāds vēl plaukstu, rekur pielikts. Nu, moši kaut kāda zirglieta bijusi, nezinu. Nav baigi vecs, iztās ceru laika varētu būt. Tāds plāns diezgan. Bet, buļā, viens tāds konkrēts krustiņš. Žāka pa vidi nekā nav. Bet, buļā, nu, zēbīs. Jā, ir moņetes. Var jau redzēt. Huizi nepaskatījos vēl. Baigi labais, nav nekas. Tā, kas tas ir? Solidiņš. Tā. Pādomene. Vecā labā pādomene. Brec, zaibala. Kamēr tu normāli cilvēki sudrabu hujā arī. Man tā kaut sūda. Tā, Alis saka, lai vēl kārā šoreiz kameru. O, kāposnieks, kārtīgs kāposnieks. Un kas ir tur? O!
ir redzams. Kurš tur ir? 812. Brā, labās. Jā, jā. Nu, blēt, kur tu tur rodas, zai bal? Es padomēju izrakumu pogu. Blēt. Nu jā, līdz pat nākt pie manis. Tad ir skaidrs, ka ir trekni. Jā, sudarbnieciņš. Nu, principā mums katram jau pa... Man ir... Nu, man ir viens nolaizīts sudrabs, to es nefilmēju. Viens tālrīts. Tā kā, nu jā, valta vienīgi nav. Viņam detektors sapisās. Tā baigi žostka ir tā, ka, bļā, viens ir traknā vieta. Un tu vienkārši nevar rakt, jo tev tas detektors nestrādā. Tā. Tā, nu es tu kaut kādas pogas roku. Nu šitā vismaz es varu nofilmēt kaut ko no sevis. Jā, šī ir, jā. Lietas bikš priekšā. Ejus, nesam, piso. Nu tā. Valtam beidzot aizgāja detektors. Šis gan jau apdarsies ar tikai tāpēc nenāk tuvāk no priekiem. Ot. Nu, vakars var sākties beidzot visiem. Tā, nu beidzot man ir veca monēta. Tu jau nāca pēc alus, atstāju tur pļavā. Somu. Un ir! Ir šāds. Nu, nekas dišs nav. Bet... Nu, es ievēroju, ka šajā pļavā monētu spīkst, tā kā viņam būtu jāpīkst. Nevis tur tā huj sapratīs. Jo man neviena monēta nebija tāda, kas... Nu, kas na haļau vienkārši izkrit. Vot tā. Tā. Esmu atkal ēterī. Ir akal smukā podziņa. Šitā te. Šitajās pļavās kaut kā viņas baigi daudz ir. Es nezinu. Atradu reizes, nu huizin, 20 viņu. Šitādi baigi. Tā kā sudraba. Gan jau, ka ir kaut kāds piejaukums. Neticu, ka nav. Nezinu, man liekas, ka tā ķipa kaut kāds zviedru pogi, bet huizin, malti sakot, latviešu tautas darb. Tas... Nezinu, kā viņa. Gan jau uzrakstīs tagad subtitros. Nu, tā. Tā, un akal monētiņas nav, bet ir akal smukā podziņa. Šitā sudrabiņa, šitā ir savādāka, šī ir mazāka, šī mazā ir mazāka. Tā, akal tukši iekš. Viņas laikam stiprinājās un šeit no otras puses divās daļās bija krita noslēkam net augši. No tā. Atcerējos jau lielā piecka peika būs, bet nē, bet arī labi, zirglieta, šī ir zirglieta, jā, bet tā labā stāvoklī ir šī zirglieta, varēšu piestiķēt pie sava zirga, nāk jau, nāk, rekur. Devos arī jau uz māju pusi malcam, nu uz mašīnas pusi, izlic man. Šitādi monēti. Sākumu nesapratu, bet beigās sapratu. 2 santīmi tie ir. Jā. Ļoti labi. Ejam tālāk. Jau uz mājām. Nu, uz mašīnu. Iedomājos, varbūt nefilmēt, bet jāpiefilmē. Lai jau ir saturs. Vo. Šāds. Šeit. Bedre. Un tā. Tādi. Pīrādziņi. Viens salīdzinoši neinteresantais šāds. Nu, o, 44. Kariņš vēl nebija beidzies. Tie varbūt dārgāks. Dārgāks par nulli. Jā. Viena maziņa aizrakās. Mazā paluška. Bet laba diezgan. Tāda saskatāma. Jā, nu sen jā, kaut kā aptrūkās vai arī zajaps uznāca, bet nu vēl pastaigāsim. Tā, beidzot ir lielais monētnieks, tā kā valta ir serebrom, bet 42. gada, 1842. Nu jā, nu klasika. Nu tā. Tad mēs esam beiguši, tikuši līdz auto,
esam salikuši savu habaru atrasto. Nevaram. Precīzāk, kādī... viņi un Alis un Jānis salikuši savu habaru. Ko tu bļed man jāt nekā. Jā, jo pa ceļam arī bija atradums. Jā, droši vien jāsāk tad ir ar Alisi. Karveč viņai šodien ir lādiņu diena. Tik bumbiņas es pa savu dzīvi laikam neesmu iziet, ne labi esmu, bet no dahu īši. Karveč tur ir pāris monētas. Bišķiņ monētiņas, jā. Karveč 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 16 gabals. Nihu iesabeļu. Podziņas, bļēd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ar kruzulīšiem šitās te visas. Tad, kreč, ir šis te prikals. Bļēd. Nu, šis te ir vienkārši jība baķina. Kaut kas milzīgs vienkārši. Žād tikai, protams, ka nolūzis. Viņš kaut kāds tāds apdauzīts, kreč. Bet, nu, es atšucu. Maciņš. Man ir laikam otra daļa no viņa. Nu, tas labi. Melodija. Ā, Melodija 104 stereo. Šis te jā, ir ļoti labs atradums. Viņš ir alumīnijas. Viņš pīkst. Labi, labi. Priecīgi, Alis. Jā. Es arī būtu. Mat ar Jānis. Karač, jībaķ monētas, arī 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 monētas. 12. Jānim 12 monētas šitās te ņiebur pogas, karač, viņam ir vienkārši cik uziet, karač. Dafi guša. Tad, karač, jā, tad viņam ir šāds, ne? No šūplādes, droši vien. Kaņina. Vai kaņina? Tā ir kaņina. Kaņina, man liekas, tas ir no šūplādes. Nē, tā ir kaņina, un tāda vēl tāda mājas. Tā. Jā. Nu, jā, karač, priekš vakara pasteigas tādas nelielas. Tad vēl šī tāda kruzulīša visādi tādi. Tādi. Nu jā, nu ko tad es tur ar savu sapisto detektoru? Pāris bumbiņas, kaut kādas papēdes. Cik man tur ir 1, 2, 3, 4, 5 monētas. Podziņas arī, karač, bet nu tādas pulvetīgi, karač. Ne, nu labi, viena bija ar kaut kādu kruzulu šitā laikam. Nu, karač, huiņi, salīdzinot visiem. Nu, šitas man ir vairāk iepriecināja šodien īstenībā. Jā, karač, tāds. Kas tur rakstīts ir? Karač, nezinu. SSS. CCCP. Nu jā, un te ir tā maciņa otra daļa. Jā, nu, karač, tā. Diemžēl man... Jā, kā ir tā ir? Pievilta. Pievilta man šodien devusiņš, jā. Diemžēl.